Hij zit. Iedereen gaat daar staan. Jenom pujkam, sežot, senlēs krastā, ļoti skaistā dienā, vērojot, kā putni lido pāri, radās tā doma, vēnu būt, ja varētu arī pats pacelties un lidot viņiem līdzi. Un tur tajā krastā Krimūnas sanatorija arī turnīt. Tornīti augšā direktors atļāva māsiņām, kuras dzīvoja Sivuldā, bet kuras pēc dežūra nu nevarēja atskriet uz dažām stundām, lai pēc tam nākošā rītā kaut dežurētu, dzīvot. Un tur bija smukas māsiņas. Ar vienu mēs bijām sadījojušies deju kolektīvā. Un tā kaut kā romantiski radās šī ideja. Un tad pēkšņi, tas laikam bija jau 56. Gads. Bija tāds ļoti populārs žurnāls kā Ogoņoks, kurš atļāvās pat tenī laikā rakstīt daudz ko tādu, ko citi neatļāvās. Un ieraugu uz vāku troses ceļa vagoni. Nu, varu pateikt, ka man izklapēja cauri elektriskais lādiņš. Pilnīgi varētu teikt, augstspriegumu sitienu dabūju. Tu līt rakstu vēstuli uz čiaturu, bet man nav nekādu tur pieturspunktu. Es rakstu izpildu komitejai, ka lūk tādā un tādā žurnālā. Es izlasīju tādu un tādu materiālu, vai viņi nebūtu tik laipni, un man neiedot kādu koordinātu adresi cilvēkiem, kas to vada tur un kas nodarbojās. Ja? Nu, nebija ilgi jāgaida. Ļoti ātri bija atbildi ar visiem norādījumiem, pie kā es varu griezties. Un tas bija Georgijs Pancelaja, kuru, protams, es tajā brīdī vēl nepazinu. Un tā mēs sākām sarakstīties, aizsūtījām tātad viņam mūsu reliefu. Viņam tā ideja iepatikās un ar to viss sākās. Bet bija tūlīt arī atbildi, ja jūs gribat nopietni pie tā visa darboties, tad jums ir obligāti jāatbrauc pie mums un viss tas jāredz. Nu tad mūsu priekšniecība ar Lāču piekrišanu man uz turien aizsūtīja, bija jābrauc divatā, man līdz bija jābrauc no Rīgas vadošā institūta vienam speciālistam, kas ar elektro nozari projektēja un nodarbojās. Es esmu jau lidostā un skatos, viņa nav, pēdējā brīdī viņš pieskarien. Viņš saka, es tikko atdevu biļeti, man aizliedza braukt. Tātad bija skaidrs, ka kaut kur rodās pretdarbība jau, neskatoties, ka Lācis ir sankcionējis. Nu, man neviens aizliegt nevar, cik rajona izpildu komiteja man komandē. Man iznāca vienam brauktēt pirmajā tūrē. Un bija skaidrs, kad institūts pakļaujās valsts plānu komisijai. Un tur bija Augusts Čūlīts priekšsēdētājs. No Maskavas atsūtīts latvietis, kas visus tos gadus sākot ar pilsoņu karu bija tur dzīvojis un strādājis. Un tas bija ienaidnieks numur viens.